Raimonds Grolis atgriežas komandas sākuma sastāvā Valmierai. Komandas kapteinis kopumā trīs izmaiņas valmieriešiem. Andris Treimans uzreiz redz, ka Luka Gadrāni izskatās trāpī bumba pa galvu viņam. Luka šeit pa ausi pat trāpī drīzāk. Bumba. Labā piespēle Abdullahi saņem atpakaļ Fraides un Gunī. Šeit abi divi kopā vienā malā, kaut kā viņam jāsadalās. Un Fraides soda laukumā. Fraides apspēlē vienu, bet pēc tam Ivan Želisko nāk palīgā. Ivan Želisko viens no, ja ne pats spēcīgākais. Kerbašs vidū Gunī un gandrīz trāpo. Jeduns un Gunī viņš bieži šādi uzņemās tieši instīvu šo sitienu. Un izskatās, ka mazliet pieskarās Bumbai. Rihards Matravicēm, kas saistīts ar Ramadan ievērošanu, tad ar Kievs izlaida krītienu sodlaukumā, tas ar 11 metru soda satiem. Un izslavētājs Ivans Želisko tieši pārkāp noteikumus. Jā, šeit ļoti, ļoti neveiksmīgi nospēlē Ivans. Fraidejs ieskrienas, sitiens un vārti! Spartaks vadībā pret Valmieru 14. Minūtē. Richards Semeka Fraidejs savus 14. Vārtus, ne, bet 4. Vārtus sezonā gūst. Līdz 14. Viņam vēl gana tālu. Tagad redzam, ka beigās centās vēl parādīt, ka tur bija kāds kontakts. Centās varbūt arī atrast. Keis zaudē bumbu un iespēja pāriet, iespēja uz tālu sitienu izspēlēt. Kaspars sitienu Gunī vārtu pārliknīs! Ļoti spēcīgs sākums mačam Jūrmalas Spartaka izpildījumā. Jā, mačā diezgan ilgi tagad no distances Gožadams, bet nav tas pat tik tuvu bīstami, kā bija. Ogunī izpildījumā. Redzam, šeit Gadrāni pats ieskrien. Ogunī pēc tam cenšas nospēlēt ar kājām jau savā sodlaukumā. Riskēja vēl vienu 11 metru sodistienu dabu. Pašā mača ievadā buba trāpīs pa ausi diezgan sāpīgi. Varbūt tas kaut kā ietekmēs. Izklipiens neveiksmīgs un šeit jau Vambā aptur. Aptur Žojskims Davā. Tām funkcijām arī uzbrukuma veidošanā. Vambā apstrādā bumbu, bet līdz sitienam netiek. Tagad gan tiek Abdullahi un atkal. Valmierai sliktākais puslaiks šo zonu. Laukuma līnijas dod bumbu Želisko. Lec visi, lec arī Solč vadībā izlasē. Kerbašs sitiens tuvies turīm. Atrevits atvēra. Varēja arī gūt vārtu Setems Kerbašs, Rihards Matrevits. Tuvajās turī nospēlē precīt, ka sāc Jūrmalā pēc kāds 3 stundu pauzītes. Atkal lietus slokā šeit saķeršanās laukuma vidu. Jau tagad varam teikt, plus vēl Eirokausi. Fraidejs saņem bumbu sodlaukumā. Fraidejs vājš sitiens, bet tas ir kārtējs sitiens Spartaka izpildījumā. Abdullahi pats un tagad lec. Viņš izslupinā te iespējams būs pēc tam sankcijas, bet tagad dot priekšrocību Andris Treimanis, proti var turpināt spēlu Valmierieši. Arī tagad var, jo ar bumbu ir Valmiera. Griežās Raimonds Krolis, jau divi pārkāpumi bija šajā uzbrukuma. Gads Kalniņš tagad iziet laukumā. Iespējams tam, lai pateiktu Andrim Treimanim, ka tur taču dzeltenās kartītes bija pretiniekam. Andris Treimanis saka, ne, nebija, bet lūk, Gati saņem tu dzelteno un pēc tam arī sarkano. Gads Kalniņš Valmierai. Vēl viens zaudējums, vēl viens trieciens. Es pieļauju, ka tās sarunas bija par to, ka deva priekšrocību uzbrukumā Andris Treimanis komandai, un tur iespējams gribēja, lai dzeltenā kārtīte ir. Gads Kalniņš uzreiz dodas tribīnēs. Un Ramons Krolis nodot viņš kapteiņu apsēju Erikam Puculam. Ugunī apgriežas, bet pārāk lēni tas viss notika. Džibils Gejs izskupienas, un Džibils Gejs nesaprot, kāpēc šeit ir sankcijas viņam. Lec Džibrils Gejs ļoti bīstami spēlē. Jā, nospēlē bumbā, bet nu, tas bija risks ar komandas izkārtojumu. Alvis Jaunzemes jau tagad paspēja saistikt uz priekšu piespēles sot laukumā. Izgaina kļūdā sošs sitiens tukšos bloķēs. Vēl viens sitiens kā! Ibrahīma Sols. Nu, labi, kurš gan cits. Bumba ir apaļa, bet Ibrahīmam Solam varbūt nevienmēr. Bumba ir apaļa, jo nevienmēr sanāk labi trāpīt. Nu, tagad atlaca bumba, jau sita bumbu Gejs trāpīja pa muguru vai pat pa galvu Dāju Mošam. Tagad nu, aizvārtas kameras ļoti labi redzat to un glāba šeit smilškastē. Leonardo Rivoira komandu no vārtu zaudējumu. Nu jā, tur Kerbašs cenšas viens uz viens sitiens no distances. Gunī un Matrevits! Redzam atkārtojumā, ka trāpa pa bumbu Gunī. Tas iespējams ir ierocis, tagad jaunais ierocis Spartaka. Ātra saspēle, Gunī, nesiet Gunī, Vambā! Bloķēja viņa sitienu, Vambā pārāk ilgi domāja.
tagad vēlreiz atkārtojumā. Nu, viens liekas pieskariens, viens liekas solis, un to esi nobloķēts. Valmieras aizsardzība nu, arī šobrīd. Šobrīd līdz ar vieniem ielaistiem vārtiem ir dzelžainākā, ko izklopiens un mūsu dzeltenā kārtīte Žojskimam davā. Un agresība prasa spēlēt Tamas Spērtī. Tālāk vēl dziļāk sotlaukumā Jokota. Jokota divcīņā. Jokota tagad viens pret diviem pret viņu izklupienā spēlē. Pēlē precīzi. Nikita Berenfelds, nebet arī Leonardo arī Vore. Jokota lido prom, bet te tīri bumbā bija nospēlēt. Tālāk piespēle uz priekšu. Arī Vore apsteidz, bet tagad Žibrils Gējs labā pozīcijā. Punsuls sodlaukumā uzreiz nesit un nokavē. Saka, ka tulīt ir jābūt. Tulīt arī tā pārliecība atgriezīsies. Vismaz sola viņš. Un tagad izspēle bumba vārtus nav! Kā? Atkal ir jāsaka kā! Skatāmies atkārtojumā epizodi, kur bumba trāpīja pa vārtu stabu. No Punsula. Un tomēr izgriezās ārā un vārtos pēc tam netika. Iekšā, lai gan te atkal bija Ibrahima Sauss, kurš izklupienā varēja vienkārši trāpīt pa bumbu un tad viss būtu kārtībā, jo Sauss neizskatījās, ka būtu bijis aizmugurē šajā epizodē. Un skrien uz priekšu valmierieši, tagad ir brīvā zona, Džibrils Gējs, pats Gējs sodlaukumā, Džibrils Gējs no ņem nost vienu otru sities bloķēts trāpu pa galvu. Nu šeit redzam, kā uzņem pašaizliedzīgi virsu bumbu. Leonardo Rivoira. 80 minūtes aizvadīts. Spartaks atrodas vadībā pret Valmieru ar 1-0. Spartaks, kas aizvada savu līdz šim sliktāko sezonas sākumu. 6 punkti pēc 10 spēlēm. Tas būs risinājums. Ogunī dodas pats sit. Bloķēt sities Ogunī. Vēlreiz Ogunī! Netrāpa Ogunī! Tagad trāpa viņš pa pretinieku. Un ir stūris brīvs, bet netrāpa tajā stūrī. Rihards Matrevits Vilēcienā centās glābt savu komandu no vārdu zaudē. Valmiera pelna kartīču šajā mačā ar diezgan lielu regularitāti. Atgriež uz rezervistu Sloņā. Mazākumā ir Valmiera sitiens un ar bumbu Dāvis Sošs. Jūrmals Spartaks ar 1-0 pievaic Valmiera izcīna savu trešo uzvaru sezonā un savu lielāko uzvaru sezonā.